Everybody's climbing, trying to get to the show. Life is money, and you're just a hoe. Don't take it personal. I'm talking about me too. What else should we do? Un aiziet, jo, man mazie draudziņi, nē. Čau, Pauli. Labdien, mani sauc Pauls, un šodien mēs mācīsimies, kā stāvēt uz rokām. Vispirms galvenais ir ielocīt, iesildīt galvu. Vispirms jānospiež like un subscribe, jā, tieši tā, labi? Ok, un mēs griežam no kreisās uz labo, atpakaļ uz leju. Apaļveida kustības. Apaļveida kustības, jā. Un tā vairākas reizes, nesteidzoties tā mierīgi. Un pēc tam uz otru pusi to pašu. Uz katru pusi 15 reizes. Mēs ejam tālāk. Mēs esam ļoti ātri iziesam cauri, lai varētu redzēt. Nostājāmies uz galvas un mēģinam atsverties. Un mēs atsverties, bet vienkārši noturēt līdzsvaru šādi. Un tā mēs iesildīsim galvu. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, nu vismaz uz kādā 15-20 sekundēm to. Un tad mēs ejam tālāk. Mēģinot atspērties no zemes un uziet uz vertikālu augšu. Un iztaisnojam kājas. Un noturam līdzsvaru. Tas ir pats sākums, lai stāvētu uz rokām. Mēs aizējam uz ķetrām un mēs sākam ar to, ka mēs ieliesam roku iekšā, uz iekšu. Un otru roku tieši tāpat. Pēc tam mēs viņu pārbīdam uz iekšu. Un liekam svaru virsū, pamazām, maz drusciņu. Salaužam plaukstus, jā? Minimā. Minimā, ok. Minimā. Ielaužam. Pēc tam uz āru. Un tad mums rokas iet uz iekšpusi, bet pleci un ķermenis iet atpakaļ. Un cik tālu vien var aiziet? Un tā mēs iesildam pašas plaukstus. Viss notiek pēc secības un nevar uzreiz sākt ar stāvēt uz rokām. Tas mums ir izdarīts. Mēs nākam augšā un rokas saliekam starp pirkstiem un apļveida kustībā griežam pulksiņa rādītāja virzienā un to pašu atpakaļ. Tā, lai viņas labi kārtīgi iesildās. Ok. Pēc tam rokas pārliekam pāri, sakrustojam un griežam viņas ārā. Un tad uz sevi, atpakaļ un uz augšu. Arī 10-15 reizes, pēc tam mēs mainam roku virzienu un taisam tieši to pašu uz otru roku. Uz iekšu, ārā, pie sevis, ārā. Labi. Rokas pakritam un mēs varam mēģināt sākt stāvēt uz rokām. Mums vajadzēs vēl sienu. Bet ko mēs varēsim atstutēties, lai varētu līdzsvaru labāk noturēt? Atrodam vienkāršu sienu, kur varam kājas nolikt. Kā šo, betona kājas sauc. Stabu. Un ejam atspiroties ar vienu kāju. Sienu. Un pieliekam otru kāju. Un šeit mēs vienkārši turamies. Kad tas ir izdarīts, mēs nākam apakaļ. Tas ir pirmais variants.
apcīties, vai rokas sāp, vai rokas var just, kad tur slodzi noiet. Tīpēc šajās vietās esat ļoti uzmanīgi, jo tur viss lielākā slodze aiziet. Un pēc tam, kad tas ir izdarīts, var iet tālāk, un kad rokām ir viss ok, tad var sākt mēģināt to līdzsvaru noturēt vertikāli. Tas būs šādi. Netāds atiet. Un mēģināt noturēties. Un tad ir vēl viena lieta, kas ir jāzina, lai nostādētu uz rokām, būtu vienkāršāk. Daudziem ir tāda kļūda, kad viņi mēģina visu svaru uzlikt, teiksim, tā uz krūtīm un uz pašām rokām. Varbūt pēc iespējas taisnāk, lai visa ķermeņa tā skelets principā būtu pilnīgi taisnis. Lai to nevajadzētu spēku izmantot, lai to nevajadzētu muskuļus izmantot. Un lai to vislabāk iemācītos, ir nedaudz jātiet atpakaļ. Nu, var sākt no šeienas, tā kā tuvāk pēc tam. Atskrities. Un bišķiņ salocīt kājas. Un atiet atpakaļ. Un izlocīties mugurkaulā. Krūtis priekš. Šeit ilgi nevarēs noturēties. Bet tāpēc to var taisīt vairākiem piegājieniem. Un kājām jābūt 90 grādos. Kad tas ir viss izdarīts, es pieņemu vismaz pēc nedēļas vai pēc divām nedēļām. To pašu var mēģināt jau izdarīt zālē. Tad mēs esam zāles, kur, ja nu nevar noturēt līdzsvaru, vislabākais veids, kā to uzsākt, ir uz mīksta segumu. Nu, jogas matrecs un zāle pēc iespējas mīkstāk. Uz betonu neieteikt sākt. Un var taisīt tādu. Nostāvēt uz rokām. Nostāvēt uz rokām. Un, un tad, ja tu nogrīd, tad uztaisi kulni un aizies priekšu. Un nav nekas traks. Nevar sasisties. Un, ja nezin, kā kulni taisīt, tad es ieteiktu sākt taisīt ar kulni sākumā. Vienkārši uz priekšu uztaisīt kulni no šeienas. Un taisīt kulni. Un viss. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, tad var iet tālāk uz rokām, kulonas priekšu un viss. Ok, un kad tas ir izdarīts, tad var mēģināt turēties pēc iespējas ilgāk. Vēl, kas ir jāviņam vērā. Ja ir pārāk mīksts, tad uz locītāvā mārta tas ir vēl lielāka slodze un nevarēs noturēt. Mēģina atrast, kur ir stabilāka platforma, kā piemēram betona. Un tad var darīt ar švunku, var darīt no vietas, bet nu vieglāk ir no pašas augšas. Sākt šādi un turēt uz rokām. Šādi mēs iemācāmies stāvēt uz rokām. Kad mēs varam staigāt uz rokām? Staigāt uz rokām tajā pašā brīdī. Kad var nostāvēt jau uz rokām. Staigāšana īstenībā būs pirmais, kas tev sanāks, nevis stāvēt tieši uz rokām. Jo tad tev ir jākustās, jo līdzsvars vēl nav, nav notverts. Ķermenis vēl nav. Tad nostāvēt ir grūtāk nekā staigāt? Jā. Tad, principā, ja jūs varat nostāvēt, tad staigāt jums būs daudzreiz vieglāk. Un staigāt, ja jūs vēlaties iemācīties. Ir četri veidi. Nu, labāk ir atrast lielāku platformu, kur var nostāvēt. Bet sākam ar pašu primāro, kas būs vienkārši tagad uz priekšu. Pēc tam uz atpakaļu. Pēc tam uz sāniem. Un uz otriem sāniem. Voilà.
Super. Thank you for watching. Namaste. Like and subscribe. Like and subscribe.